Man sen sapnis jau bija aizbraukt uz Indiju, un es īsti nevarēju saprast, kā labāk darīt, jo citi teica, brauciet bez maz vai ar draugu divatā, nevienu jums tur nevajag, citi teica, nekādā gadījumā, brauciet grupā, un tad mēs īsti nevarējām saprast, kā darīt, un tad es ieraudzīju, kā Rīgas Atmu centrs organizē tikšanos ar Atmu un Natāliju, un kur viņi dalīsies savā pieredzē par Indiju. Un es sapratu, tā man vispār likās zīme no gaisa, ka tagad tiešām mums ir jāiet un jāpaklausās, ko saka cilvēki, kas ir pieredzējuši, kas ir bijuši tur daudzas reizes un tiešām pazīst Indiju. Un kad es atnācu uz šo tikšanos, principā kaut kas manī vienkārši saslēdzās. Es sapratu, ka tie ir tie cilvēki, ar kuriem mums tur ir jādodās. Un tad mēs sapratām, ka ir jāpaprasa, vai ir iespēja doties ar viņiem kopā, un mums bija tāda ekskluzīva iespēja braukt ar viņiem četratā, tā kā viņi un mēs, tā kā 2 pāri. Un, es vispār nevaru iedomāties, kā būtu, ja mēs nebūtu aizbraukuši ar viņiem, jo viņi ir pirmkārt zinoši, viņi kā cilvēki ir brīnišķīgi, viedi, sirsnīgi, un tas laiks, ko mēs pavadījām kopā ar viņiem Indijā, ir vienkārši ne tikai vērtīgs no tā, ka mēs apskatījām šo valsti ļoti dažādu, no dažādiem skatu punktiem, bet arī iepazinām viņus, un tas bija, es teiktu, vērtīgākais ceļojums manā dzīvē. Un tāpēc man ir liels prieks, ka viņi atkal ir Rīgā, jo šī iespēja, protams, ka nav tik bieža, un es pilnīgi noteikti priecājos, ka atkal varēšu viņus satikt, un esmu pateicīga par to, ka mana dzīve ir kļuvusi bagātāka ar šiem 2 brīnišķīgiem cilvēkiem. Jā, runājot par attiecībām, tas, ko man Natālija un Atma ir devuši sajūtu ziņā, ir tādu mieru. Jo, protams, ka droši vien katram no mums kādreiz attiecībās ir sajūtas, ka visas vairs to nevaru, vai negribu, vai apnika, vai vēl jebkas, kas no kuram tur nāk prātā ik pa brīdim. Un tad sarunājoties ar viņiem, es sapratu un vēlreiz tā kārtīgi priekš sevis to sajūtu, ka tas jau principā nav saistīts tik ļoti ar otru cilvēku kā ar tevi pašu. Un tu vari nosacīt mainīt tos savus cilvēkus, partnerus, vīrus, draugus. Nekas jau nemainīsies, kamēr tu pats nebūsi sakārtojies. Un tas ir kā viena tā pati konfekte būs tikai citos papīrīšos. Un tu vari sevi mānīt, ka es esmu tur tik brīnišķīga un tie apkārtēji ir visi jocīgi. Un es atradīšu beidzot sev kādu, kas mani sapratīs un mīlēs tā, kā man to vajag, bet īstenībā jau tā ir tā diezgan liela ilūzija. Kamēr tu neesi gatavs strādāt ar sevi un kaut ko mainīt sevi, tikmēr tā konfekta paliks tieši tāda pati tur iekšā, lai arī tie papīrīši mainīsies. Un tāpēc tā tik fantastiskā sajūta, ko Natālija un Atma man ir iedevuši par to, ka vajag atrast to mieru sevi. Un tas man ir diezgan ļoti palīdzējis. Tā kā paldies viņiem par to.